Esiet sveicināti! Ir pagājusi nedēļa un klāt raidījums Zini savas tiesības. Piekritīsiet, mūsu tiesības nevienā dzīves situācijā, un jo īpaši, ja runa ir par tiesvedību, nav un nevar būt atkarīgas no nejaušības. Taču likumos ierakstītais nevienmēr mums būs pašsaprotami izlasāms. Tādēļ tiesību piemērotāji, tiesneši, prokurori, advokāti, citi juristi savā profesionālajā darbībā izmanto vairākas tiesību normu interpretēšanas metodes. Raidījuma cikla Zini savas tiesības no jau trešajā sezonā un kopumā 15 raidījumos mēs stāstīsim jums, kas un kā notiek tiesā un kā tiesas procesu var ietekmēt šīs likumu interpretēšanas metodes. Kā vēsta sena latviešu paruna, dievs un velns slēpjoties detaļās. Nu tad uzzināsim tās, lai labāk zinātu savas tiesības. Komentāri ziņu portālos nereti liecina, ka pēc kāda iztiesāta noziedzīga nodarījuma mums kā sabiedrībai patīk pašiem tiesāt, spriest savu taisnīgumu tiesu, pie reizes kritizējot tiesas nolēmumu. Mēs it kā aizmirstam, ka nezinām neko par pašu noziegumu, par procesālajās darbībās noskaidroto, arī neko par vainīgā personību. Mēs salīdzinām divus šķietami vienādus noziegumus un brīnāmies, kāpēc vienā gadījumā ir piespriests maigāks, bet citā bargāks soda mērs un veids. Cienījamie skatītāji, kā noprotat, šodien mūsu raidījuma tēma ir viens noziegums, dažādi sodi. Un atļaujiet jūs iepazīstināt ar mūsu šī vakara diskusijas viesiem. Rīgas Ziemeļu prokuratūras prokurorore Alla Seibute. Labvakar, Seibutes kundze! Labvakar! Rīgas apgabaltiesas krimināllietu tiesas kolēģijas tiesnesis Zigmunds Dundurs. Sveicināt, Dundurkungs! Labvakar! Un zvērināts advokāts Ārmans Smans. Labvakar! Labvakar! Iesākot mūsu diskusiju, viens noziegums atšķirīgs sodi, manuprāt, skatītājs būtu vērts iepazīstināt ar Latvijā esošo tiesību sistēmu. Zigmundi, jautāšu jums, varbūt jūs varat īsi mūs iepazīstināt ar atšķirībām kontinentālās Eiropas un anglosakšu tiesību sistēmās. Īsumā varu teikt tā, ka Latvijā un citās Eiropas valstīs, Vācijā, Īrijā, Zviedrijā, Somijā, viss, kurš pieder kontinentālajai Eiropas tiesību saimei, tiesisko regulējumu nosaka dažāda veida likumi, ko pieņem parlamenti, valdība pieņem noteikumus, pašvaldības pieņem saistošos noteikumus. Un tie ir tie, kas nosaka šo tiesisko telpu. Savukārt, anglo-amerikāņu tiesību saimē tiesisko telpu nosaka gan likumi, gan arī precedentu tiesības. Precedentu, tas nozīmē precedentu tiesības? Jā, paldies. Precedentu tiesības pēc būtības nozīmē to, ka tiesa ir noregulējusi kādu jautājumu, par kuru nav likuma regulējuma, un šis te tiesas precedents kļūst saistošs pārējām tiesām, kuras izspriež šo te kazusu jau pēc konkrētā šī izspriestā gadījuma. Tad lielāks uzsvers ir uz to, ka ir likumi un ir tiesu precedenti. No savukārt Latvijā un citās tamlīdzīgās valstīs mums ir vispār saistoši tikai likumi. Kā ir judikatūru šajā gadījumā? Precedenta tiesības kaut kas neidentisks, bet tomēr diezgan līdzīgs. Mums taču arī ir judikatūra, vai tā tiek arī izmantot? Faktiski ir šie te pamatavoti ir likumi noteikumi, un mums ir palīgavoti, ko mēs arī izmantojam. Ir judikatūra, ir tiesība doktrīna, dažādi zinātnieku viedokļi un tam līdzīgi, bet atšķirībā no likumiem tie nav tiesnesim, piemēram, saistoši. Tiesnesis ir brīvs spriešanā, viņš vadās no likuma, viņš var arī izspriest lietu pretēji, kā ir, piemēram, tiesību doktrīnā noteikts, bet svarīgi ir, lai viņam spriedums būtu pamatots un motivēts, kāpēc viņš ir izvēlējies šo te līdzekli. Sakiet, vai var tādā gadījumā pieņemt, ka mūsu valsts krimināla tiesībās nekad nebūs divu identisku kriminālu procesu, lai gan šie izdarītie noziedzīgie nodarījumi un ar tiem saistītie arī apstākļi šķietami mums ir vienādi?
Es domāju, ka jā, jo redziet, ka runājot par sodiem, tieši ir viens svarīgs princips, ka soda individualizācijas princips, ka sodam ir jābūt individuālam katrā konkrētajā situācijā, un manuprāt, tas ir ļoti svarīgs princips, jo tas ļauj piemērot sodu nevis automatiski par noziedzīgu nodarījumu, bet ļauj izvērtēt visus uz konkrētu noziedzīgu nodarījumu un arī uz to noziedzīgu nodarījumu izdarījušo personu svarīgos apstākļus, kā raksturojušie dati, kā atbildību mīkstinošie, pastiprinošie apstākļi un ņemot vērā visus šos apstākļus, protams, katrs krimināla process var būt līdzīgi, bet katrs krimināla process pēc būtības ir atšķirīgs un arī soda noteikšana notiek pēc vispārējiem principiem, bet tomēr individuāli katrā konkrētajā gadījumā. Nākamais jautājums būs jau tā konkrētāk, iesim tēmā dziļāk par soda veidu. Krimināla soda noteikšanas vispārīgie principi ir noteikti krimināla likuma 46. Pantā, paredzot, ka nosakot soda veidu, jāņem vērā izdarītā noziedzīgā nodarījuma raksturs, radītais kaitējums un arī pašvainīgā personība. Alla, kādus tad krimināla soda veidus likums paredz? Šobrīd krimināla likuma 36. Pants mums nosaka, ka pamatsodi ir brīvības atņemšana, probācijas uzraudzība, sabiedriskais darbs un naudasods. Un ir arī papildu sodi, tādi kā mantas konfiskācija, izraidīšana no Latvijas Republikas, probācijas uzraudzība, sabiedriskais darbs, naudasods, tiesību ierobežošana. Nu, respektīvi, mēs redzam, kad piemēram, probācijas uzraudzību sabiedrisko darbu un naudas sodu var piemērot arī kā papildu sodu vai arī kā saka apsūdzētie kā otru sodu. Zigmund, varbūt pastāstiet jūs, ko nozīmē izdarītā noziedzīgā nodarījuma raksturs, radītais kaitējums un ko vērtē skatot vainīgā personība? Šis raksturojums katram noziegumam ir atšķirīgs, un katrā lietā viņš arī ir atšķirīgs. Bet tas ir viens no būtiskajiem apstākļiem, kas ir jāņem vērā pie soda noteikšanas. Un savā ziņā jau šobrīd likumdevējs ir mazliet pateicis mums priekšā par šo te raksturu, tad ko mums jāvērtē, kas mums ir jāņem vērā. Pirmām kārtām ir jāņem vērā šī te noziedzīgā nodarījuma kaitīgums. Un par kaitīgumu mēs varam spriest, kā jau es teicu, no tā, kā likumdevējs ir šobrīd likumā klasificējis noziedzīgos nodarījumus. Mums ir krimināla pārkāpums un tad ir noziegumi. Noziegumi savukārt iedalās mazāk smagi noziegumi, smagi noziegumi un sevišķi smagi noziegumi. Un, protams, vismazāk kaitīgākais šis te noziedzīgais nodarījums ir krimināla pārkāpums. Tie ir ļoti nelieli nodarījumi, piemēram, sīkā zādzība no veikala, nozog 10 sluņķi, 10 eiro vērtībā vai ko tam līdzīgu. Savukārt jau noziegumi, tie jau ir sabiedriski kaitīgāk, tāpēc arī tur ir paredzēta gan smagāka sankcija, un arī pēc būtības viņš ir sabiedriski kaitīgāks. Nu, piemēram, tie jau ir miesas bojājumi, gan vidēji smaguma, gan smagi miesas bojājumi. Un tad atkarībā no tā, kāds ir šis te sabiedriskais kaitīgums, tad arī izriet šis te sots. Nu, tas ir tikai saprotami, jo kaitīgāks noziegums, jo attiecīgi ir smagāks sots sagaidāms. Un to mēs arī varam redzēt pēc tā, ka likumdevējs ir tos noziedzīgos nodarījumus, kurus viņš uzskata par sabiedriski kaitīgākiem, tur viņš pēc iespējas ir sašaurinājis soda veidus un tiesību piemērotājiem ir mazākas alternatīvas izvēles. Bet tie nodarījumi, kas tiek uzskatīti varbūt par netik sabiedriski kaitīgiem, tur ir plašāka iespēja izvēlēties soda veidus. Un pēc tā tad arī var vērtēt šo te sabiedrisko kaitīgumu. Bet tas nav viss, kas ir jāņem vērā pie noziegumu rakstura. Vēl jāņem vērā arī katra konkrētā noziedzīgā nodarījuma izdarīšanas apstākļi. Proti, kā viņš ir izdarīts šis te noziedzīgais nodarījums? Vai ir iekļūšana telpā, vai ir vardarbīgs, vai tas ir bijis aiz neuzmanības un tam līdzīgi. Vai tas ir bijis iepriekš sagatavots noziegums, vai ir gluži vienkārši spontāns noziegums, atsmirklīgs, iegāja veikalā, izdomāja, es gribu nozagt un nozaga kaut ko no veikala. Tad arī vērtē
šo te personas motīvus, nu, kā viņš gatavojās vai negatavojās iepriekš noziegumam, kāda viņa ir attieksme pret šo te noziedzīgo nodarījumu. Kā viss šis te kopums arī tad veido šo te noziedzīgo nodarījumu raksturu. Nu, un kaitējums tad tas arī iedalās divos veidos. Viens ir tāds kaitējums, ko mēs varēsim izmērīt, salīdzināt, piemēram, cik nozagta manta ir, kādā vērtībā. Vai kādi miesas bojājumi nodarīti ir, vai viegli, vai vidēji, vai smagi. Un otrs ir tāds kaitējums nodarīts, ir, ko mēs objektīvi nespēsim izmērīt. Piemēram, morālais kaitējums ir nodarīts. Objektīvi to mēs nevaram izmērīt, tad tas jau paliek nu, vērtēšanas jautājumā, tiesnesim. Tad visu šos te apstākļus saliekot kopā, katrā gadījumā, tad veidojas individuālo pazīmu kopums, kas tad arī nosaka konkrētā noziedzīga nodarījuma šo te raksturu. Un tad arī tiesnesis to ņem vērā. Un tad, kā jūs jau droši nopratāt, tad katrā noziegumā šie te apstākļi faktiski ir individuāli. Un līdz ar to arī sots jau mēs redzam, ka viņš būs arī individuāls katram gadījumam. Un kā ir ar to personību, nu, vainīgā personība, kas tur ir tīri psiholoģiski, jā, vai kā tiek vērtēts? Starp citu, manā ieskatā personība ir arī viens no galvenajiem kritērijiem, kas jāņem vērā pie sodu noteikšanas, lai varētu noteikt individuālu sodu. Un pie personības arī tiesnesim jāņem vērā ir dažādi apstākļi par personību. Pirmkārt, viņa fiziskais stāvoklis, nu, cik vecs cilvēks ir, vai viņš ir invalīds vai nav, vai ir darbaspējīgs vai nav darbaspējīgs, un tamlīdzīgas īpašības. Tad arī psihiskās īpašības, vai viņš ir daļai pieskaitāms vai pilnībā pieskaitāms, jo tur arī atkarībā no tā mainās iespējamais viņam soda mērs. Nu, un tad, protams, jāņem vērā viņa sociālais stāvoklis, kas viņš ir pēc profesijas, vai viņam ir ģimene, cik viņam ir bērni apgādājami, un tamlīdzīgas visādas ziņas ir jāņem vērā. Protams, ka arī viens no galvenajiem ir viņa likuma paklausība. Proti, vai agrāk viņš ir izdarījis kādus citus noziedzīgus nodarījumus, ja ir izdarījis tad cik un kādus, un ne tikai noziedzīgus nodarījumus, bet arī administratīvas pārkāpumus. Tas arī tiek ņemts vērā pie soda noteikšanas. Un šeit jāsaka, ka vislabāk praksē, no pieredzes var teikt, palīdz personības izpētē valsts probācijas dienestas sagatavotie izvērtēšanas ziņojumi. Jo probācijas dienests aptaujā pašu personu, viņas radiniekus, cietušos, pieprasa ziņas no dažādām valsts iestādēm un izveido savā ziņā tādu kā portretu personas, sākot ar bērnību, beidzot ar konkrēto izvērtēšanas ziņojumu sastādīšanas dienu. Gan advokāti, gan prokurori, gan tiesnesi, viņi visi ir tiesu sistēmai piederīgas personas, un tas ir mūsu kopējs uzdevums nonākt pie taisnīga soda, izvērtējot objektīvi visus apstākļus gan par, gan pret bargāku sodu, gan pastiprinošos, gan mīkstinošos apstākļus. Nu, tiesnesim ir pienākums novērtēt visu to, ko ir iesniedzis aizstāvis. Nu, tāpat tās visu, ko ir iesniedzis arī prokurors. Viss, kas tiek tiesnesim iesniegts, kas tiek pieņemts, tad tiek uzskatīts, ka tas attiecās uz lietu un tas ir tiesnesim jāizvērtē. Iesim tālāk, mēs runājām tātad par soda veidu. Tagad mums ir arī otrs instruments jūsu darbā, soda mērs. Alla, kāda ir iespējama soda mēra? Krimināla likuma 38. panta otrā daļa nosaka, ka brīvības atņemšanas soda nosaka uz laiku no 15 dienām līdz pat 20 gadiem. Nu, par mūža ieslodzījumu mēs nerunāsim. Probācijas uzraudzību saskaņā ar krimināla likuma 38. prim. Pantu otro daļu. Tātad var piemērot uz laiku no 1 līdz 5 gadiem. Un sabiedrisko darbu saskaņā ar krimināla likuma 40. pantu otro daļu var noteikt no 40 līdz 280 stundām.
Un, kas attiecās uz naudas sodu, tad te jau likums paredz gradāciju jau pašā pantā, par ko runāja arī tiesneša kungs, ka ir tātad krimināli pārkāpumi, mazāk smagi noziegumi un smagi. Un saskaņā ar kriminālu likumu 41. Panta otro daļu par kriminālu pārkāpumu, tātad var noteikt naudas sodu no 1 līdz 100 Latvijas Republikā noteikto minimālo mēnešu algu apmēram, par mazāk smagu noziegumu no 3 līdz 1000 Latvijas Republikā noteikto minimālo mēnešu algu apmērā, un par smagu noziegumu, par kuru šajā likumā paredzēta brīvības atņemšana uz laiku ne ilgāku par 5 gadiem, respektīvi pārējos gadījumos nevar par smagu noziegumu noteikt naudas sodu. Tad naudas sodu nosaka no 10 līdz 2000 Latvijas Republikā noteikto minimālo mēnešu algu apmēram. Krimināla likuma 47. Un 48. Pants paredz, ka nosakot soda mēru, ņem vērā atbildību mīkstinošas un pastiprinošas apstākļus, par kuriem jau jūs šeit iepriekš nedaudz diskusijā minējāt. Lūkšu tiesnesim atkal Zigmund pastāstīt jums šos 7 atbildību mīkstinošos apstākļus. Jā, jums taisnība, viņi ir konkrēti 7 uzskaitīti krimināla likumā, un viņš katrs ir jāizvērtē konkrētajā lietā, vai ir tāds konstatējums vai nav. Un šeit ir nianse tāda, ka neatkarīgi no tā, vai tiesnesis vēlas vai nevēlas piemērot atbildību mīkstinošu apstākli, viņam tas ir obligāti jāpiemēro. Ja konstatē, ka ir atbildība mīkstinošs apstākļus, tad viņš ir arī obligāti jāpiemēro. Nevar būt kā jūs tā, konstatējat? No lietas materiāliem. Nu, piemēram, es varu par katru punktu īsumā pastāstīt, kas te ir par apstākļiem un kā tie varētu praksē arī izpausties. Nu, piemēram, pirmais atbildība mīkstinošais apstākļs ir tāds, ka pats šis te noziegumu izdarītājs piesakās par vainīgu, vaļsirdīgi visu izstāsta un arī turklāt vēl nožēlo visu. Tad trīs komponentes. Tikko iztrūkst viena no komponentiem, tā atbildība mīkstinoša apstākļa nav. Nu, piemēram, tas nozīmē to, ka persona ir pašai jāaiziet uz policiju un jāpiesakās, ka esmu izdarījis noziegumu. Tas nebūs atbildība mīkstinoša apstākļus, ja persona tiks aizturēta un viņš vienkārši vairstirdīgi atzīsies, ka nu jā, izdarīja noziegumu. Diemžēl vilciens ir aizbraucis par vēlu, viņam pašam vajadzēja iet uz policiju un pieteikties, ka esmu izdarījis noziegumu. Tad otrais ir, ka šī te persona ir aktīvi veicinājusi noziegumu atklāšanu. Un tas nozīmē praksē to, ka šeit personai pašai ir kaut kas labprātīgi jāstāsta izmeklētājiem, prokuroram, kaut kas tāds, ko izmeklētājs prokurors nezin, kas lietā nav noskaidrots, un viņš to labprātīgi stāsta, atklāja visas šīs te ziņas, un tas palīdz izmeklētājiem prokuroram ātrāk atklāt lietu, noziegumu un nosūtīt lietu uz tiesu, uz iztiesāšanu. Ja viņš vienkārši sniedz liecības, uzdodot jautājumus, nu, tad tas arī nevienmēr var tikt novērtēts kā šī te aktīvā palīdzēšana, jo tā būs vienkārši viņa procesuāla pienākumu izpildīšana. Tad nākamais ir tāds apstākls par to, ka apsūdzētais ir atlīdzinājis cietušajiem visu, ko viņš ir nodarījis. Gan novērs skaitējumu, tas ir samaksājis zaudējumu, ko cietušais ir pieteicis, un šeit ir nianse tāda, ka ir jābūt atlīdzinātam pilnībā. Nu, ja, piemēram, ir nozagta manta par 1000 eiro, tad ir arī jāsamaksā visi 1000 eiro. Nākamais ir, ka persona ir sekmējusi citas personas noziegumu atklāšanu. Nu, šeit arī parasti lietās ir tā, ka no policijas vai no prokuratūras tiek atsūtīta informācija par to, ka konkrētais apsūdzētais ir palīdzējis kādā citā krimināla procesā, un tā rezultātā tika atklāts cits noziegums. Tad nākamais ir, ka noziegums ir izdarīts cietušā kaut kādas pretiesiskas vai amorālas rīcības rezultātā. Cietušais ir pirmais provocējis kaut kādas darbības pret apsūdzēto, nezinu, tur stipri aizskāris godu, un tā rezultātā tad vainīgais ir nu, mazliet pa stipru kaut ko izdarījis cietušajam, un cietušais ir cietis, izdarīts ir noziegums pret viņu, tad arī šo var vērtēt kā atbildību mīkstinošu apstākli. Tāpat par atbildību mīkstinošu apstākli ir paredzēts tas, ka cietušais ir
piemēram, aizstāvējies pārkāpjot nepieciešamās aizstāvības robežas. Nu, tas arī ir pēc līdzības, ka cietušais uzbrūk apsūdzētajam un apsūdzētais aizstāvās pret cietušā kaut kādām noziedzīgām darbībām, bet izvēlās nu, nesamērīgu aizstāvības līdzekli. Nu, ja cietušais vienkārši ir viņa sitis ar kulaku, bet apsūdzētais paņēmis ir nazi un sācis tur jau ar nazi aizstāvēties, nu, tas varētu būt nesamērīgi. Un tad pēdējais ir tāds, ka persona noziedzīgo nodarījumu izdarījusi ierobežots pieskaitāmības stāvokli. Proti, ja persona noziedzīgo nodarījumu izdarīšanas laikā psihisko traucējumu vai garīgās atpalīdzības dēļ nav bijusi spējīga visā pilnībā saprast savu darbību apsūdzētā vainu. Šie ir konkrēti septiņi, kas ir likumā uzskaitīti, bet likums dod iespējas tiesai atzīt par atbildību mīkstinošu apstākli, arī kādus citus apstākļus, par ko likums nerunā. Nu, šeit jau ir darbs droši vien aizstāvībai norādīt uz šādiem tie apstākļiem, tad tiesa tos izvērtē un arī var atzīt par atbildību mīkstinošu apstākli kaut ko, ko neparedz likums. Nu, piemēram, praksē ļoti izplatīts atbildība mīkstinošs apstākļus ir, ka persona atzīst vainu tiesā izdarīto nožēlu. Jautājums Armandu jums tieši tā, tieši par šiem kolēģi minētajiem atbildība mīkstinošiem apstākļiem. Jūs tos noteikti, tas ir viens no jūsu instrumentārijiem, tā teikt. Kā jūs praktiski noskaidrojat to visu? Nu, praktiski pirmām kartām mēs skatāmies krimināllietas materiālus un no tiem krimināllietas materiāliem, no tiem pierādījumiem, kas ir krimināllietas materiālos, mēģinām saprast, kādi atbildība mīkstinošie apstākļi varētu būt konstatējumi konkrētajā krimināllietā. Nu, un principā visi šie apstākļi mēs skatāmies gan no krimināllietas materiāliem, no pierādījumiem, kādi apstākļi ir konstatējami, gan arī realizējot aizstāvību, izvēloties aizstāvības taktiku, konsultējoties ar apsūdzēto, piemēram, par to pašu vainas atzīšanu vai kaitējumu atlīdzināšanu, advokāts arī var ieteikt kaut kādas darbības veikt, lai tiktu konstatēts kāds no atbildību mīkstinošiem apstākļiem. Attiecību uz atbildību mīkstinošiem apstākļiem aizstāvjiem ir diezgan plaša rīcības brīvība, ja aizstāvis redz, ka ir kādi apstākļi, kas nav uzskaitīti tajā pantā, bet kas varētu liecināt par to, ka konkrētajā gadījumā atbildība ir jābūt mīkstākai, tad arī uz tiem var norādīt, un, protams, tas jau ir advokāta darbs. Nu, piemēram, varam iedomāties situāciju, ka sieviete, māte, un viņai ir maz bērns zīdainis, viņai kaut kādu iemeslu dēļ nav iztikas līdzekļu, un viņa, pieņemsim, izdara zādzību. Bet varbūt aizstāvība varētu šo faktu par motīviem tai skaitā, kāpēc tas ir izdarīts. Jautāšu tiesnesim Zigmundam un arī Armandu jums, cik lielā mērā tiesa balstās uz aizstāvības iesniegtajiem atbildību mīkstinošiem apstākļiem? Nu, tiesnesim ir pienākums novērtēt visu to, ko ir iesniedzis aizstāvis. Nu, tāpatās visu, ko ir iesniedzis arī prokurors. Viss, kas tiek tiesnesim iesniegts, kas tiek pieņemts, tad tiek uzskatīts, ka tas attiecās uz lietu un tas ir tiesnesim jāizvērtē. Šī te apsūdzētā vaina. Nu, piemēram, man ir bijusi lieta, kur bija nodarīti miesas bojā ceļu satiksmes negadījuma rezultātā. Un pēc nodarījuma apsūdzētais aktīvi palīdzēja cietušajiem ne tikai novērsa visas kaitējumu un palīdzēja rehabilitāciju, bet vēl iestājās šajā ģimenē, nu, savā ziņā, tur bija divi dēli. Viens bija cietis un viens bija vienkārši nu, brālis tam cietušajiem nepilngadīgiem. Un tas apsūdzētais nu, savā ziņā iestājās tā kā viņam nu, tēva vietā, viņš viņam palīdzēja mācībās un nu, ģimenei mazliet palīdzēja. Tā kā. Un tad aizstāvību uz šo vērstu uzmanību, jo to apstiprināja arī šī te cietušā māte. Un es to tajā lietā arī novērtēju, ka tas ir atbildība mīkstinošs apstāklis un tas arī attiecīgi mazināja šī te apsūdzētā vaina. Kā jums šķiet? No savas pieredzes? Nu, jāsaka, ka tiesneši vērtē un ņem vērā šos atbildību mīkstinošus apstākļus. Dažkārt aizstāvības viedoklis un apsūdzības viedoklis var atšķirties. Tiesa tad dod šo novērtējumu par tiem apstākļiem, kas ir obligāti, tad tiesai obligāti tas ir jāņem vērā. Nu, lielākie strīdi varētu būt par tiem likuma neminētiem atbildību mīkstinošiem apstākļiem. Tur tiešām varētu būt tā diskusija, vai tas atzīstams vai nav atzīstams.
pazīstams. Ejam tālāk, Alla, jums šodien tāda kā varbūt lektora loma nedaudz ir, jā. 17 atbildība pastiprinoša apstākļa. Es domāju, ka viņas nosaukt būtu par traku, bet varbūt jūs varat minēt tos biežāk piemērotos jūsu praksē vai vispār sastopamos. Visbiežāk ir izdarītais noziedzīgais nodarījums veido noziedzīgo nodarījumu recidīvu. Ko tas nozīmē? Kura iepriekšējā sodāmība veido šo te atbildību un ja persona izdara jaunu noziedzīgo nodarījumu, šis apstāklis būs. Ja vien tā iepriekšējā sodāmība nav likumā noteiktajā kārtībā dzēsta, tad otrs izplatītākais manā ieskatā ir noziedzīgs nodarījums izdarīts alkohola, narkotisko, psihotropo, toksisko vai citu apreibinošu vielu ietekmē. Nu, jāatzīst, te ar mīkstinošiem apstākļiem ir savādāka situācija. Nav obligāti jākonstatē pilnīgi visi. Visas šīs te apreibinošās vielas pilnīgi pietiek ar vienu. Nu, protams, tas ir alkohola reibums vai arī kādas citas narkotiskās psihotropās vielas, kuru ietekmē tiek izdarīts noziedzīgs nodarījums. Tas pastiprina atbildību. Bieži vien, protams, mēs dzirdam no apsūdzētu, nu ko, nu es taču biju iedzēris, nu kā tad tā? Bet, diemžēl, tas pastiprina. Un arī otrs izplatīts mīts, ka pilnīgi noteikti vajag medicīnisko pārbaudi, kas konstatē, ka persona ir alkohola reibumā. Bet arī ar liecinieku liecībām mēs varam to pierādīt un gūtam apstiprinājumu. Manuprāt, pieminēšanas vērts ir arī tāds atbildību pastiprinošs apstāklis, kā noziedzīgs nodarījums izdarīts izmantojot sabiedriskā posta apstākļus vai ārkārtējās situācijas vai izņēmumu stāvokļu laikā. Tas ir salīdzinoši nesen pieņems šāds grozījums likumā un ievies šis te pastiprinošais apstāklis par noziedzīgo nodarījumu izdarīšanu, piemēram, Covid pandēmijas laikā. Daudz bija vispār kā? Nu, sabiedrībai gribējās, un lai ir daudz, un arī bija domstarpības arī juristu vidū par to, ka nu, tagad visi noziedzīgie nodarījumi, kas ir izdarīti Covid laikā, visi būs ar šo te pastiprinošo apstākli. Bet nu, man par prieku ļoti ātri augstākā tiesa arī atzina, ka ne, tas ir arī jāpierāda. Arī tam ir jābūt pamatotam. Zigmund, jautāšu jums, sakiet, cik nozīmīgi ir sumāri, cik ir to vainu pastiprinošo un vainu mīkstinošo apstākļu? Tas ir svarīgi vai nav? Nu, redziet, saskaņā ar likumu šobrīd atbildība pastiprinošie un mīkstinošie apstākļi vislielāko ietekmi sniedz uz to, kāds būs konkrēts soda mērs, nevis veids, piemēram, vai brīvis atņemšana, vai sabiedriskais darbs, vai kāds cits soda veids, bet cik tieši tad viņam būs jāatrodas cietumā, cik ilgi viņam būs jāstrādā sabiedrības labā, cik liels naudas sots viņam būs jāmaksā, jo saskaņā ar likumu soda mēru ietekmē tieši atbildību mīkstinošo un pastiprinošo apstākļu esamību. Nu, līdz ar to loģiski, jo vairāk atbildību pastiprinošu apstākļu, jo augstāks būs soda mērs, jo mazāk, jo zemāks, un savukārt, jo vairāk būs atbildība mīkstinošu apstākļu, jo vairāk tad šis te sots tiks pietuvināts minimālajai robežai vai pat tiks noteikts minimālajā apmērā. Ja ir gan, tad, protams, tas ir atkal vērtēšanas jautājums, cik daudz tad konkrētajā gadījumā tad piesprašoties sodu. Kādos gadījumos vēl var tomēr mīkstināt sodu? Nu, pirmais, kas nāk prātā, ir viss, ko likums paredz, ir šīs saprātīgā termiņa pārkāpums. Tad likums paredz iespēju vai nu mīkstināt sodu jau konkrētā noziedzīgā nodarījuma sankcijas ietvaros, nu, piemēram, ja nebūtu saprātīgi termiņa pārkāpums, sods būtu 2 gadi brīvis atņemšana, bet konstatējot šo saprātīgā termiņa pārkāpumu, tad tiesa pasaka, ka sods būs 1 gads un 8 mēneši. Jā. Un tad var arī noteikt zemāku sodu, nekā paredz attiecīgā krimināla likuma sankcija, vai arī var noteikt vispār citu soda veidu.
Bet tas arī ir tāds rets gadījums, ka visi jāsavāc vienā laikā, vienā vietā, vienā zālē, jāsapulcina. Un tas, jā. Šeit raidījumā nedaudz ieliksim pauzīt un paskatīsimies mūsu sagatavoto sižetu, kurā iedzīvotāju vērtējums būs par sodu mēriem un veidiem. Soda piemērošana krimināla procesā nav viennozīmīga. Cilvēkiem, kuri veikuši vienādi veidu noziegumu, soda apmērs un veids var atšķirties. Par to, vai tas ir godīgi un saprotami, spriež iedzīvotāji. Nu, diez vai, jo, ja teiksim, nu, ko parasaka, no 3 līdz 8 gadiem, teiksim, nu, tas ir izplaists jēdziens. Vajadzētu būt kaut kādai, nu, es nezinu, kā lai tā pareizāk pasaka, nu, kaut kādam algoritmam, kā tas tiek piemērots vienādi attiecībā pret visiem, protams, jebkurā gadījumā izvērtējot to, kā ir noticis šis noziegums, vai tā ir bijusi nejaušība, vai tas ir bijis tīši, vai tas ir bijis ar nodomu, grupā. Lai arī uzrunātie cilvēki vairākas lietas uzskatīt, ka par kādu konkrētu noziegumu sodam nebūtu jāatšķiras, tomēr arī pieļauj un mina apstākļus, kuri būtu vērā ņemami. Pamatā tas varētu būt, ka tā ir kaut kāda nejaušība. Un arī šī pašaizsardzība, bet arī tas, manuprāt, ir diezgan jāvērtē. Nu, tur jābūt ir tādai diezgan smalkai pieejai, jo reizēm tās robežas tomēr pēc publikācijā mēdījos nu, nav īsti korektas arī šajā pašaizsardzības novērtējumā, kad viņš ir tā kā tiek pārvērtēts. Ja pieņemsim, tā ir izvarošana un kaut kā nu, mazgadīgu bērnu, nu, tad tur noteikti tur vajadzētu, bet ja pieņemsim nu, kaut kādām zādzībām, tad varbūt, jā, tur vēl var skatīties, ja to izdara pieaudzis cilvēks un pie pilna saprāta, nu, diez vai tur vajadzētu ko šķirot. Taču vaicājot vai piemērojot sodu būtu jāņem vērā notiesātā mantiskais stāvoklis, starp uzrunātajiem iedzīvotājiem ir vienprātība. Ja noziegums ir ļoti smags, kas saistās ar dzīvības zaudēšanu vai ar smagiem iesas bojājumiem, nu, nekāda nauda tur neko... principā var neizmainīt. Ja jau cilvēks izdarīs nodziegumiem, jāsņem noteikti sots. Nu, visiem vienāds. Visiem vienāds, bez izņēmuma. Jā. Jo, teiksim, ir, kur bagātāk ir advokāts, viņam profesionālāks, viņš tik tiešām saņem mazāk sots nekā kurš ir nabadzīgāks. Zigmund, sakiet, cik brīvs vai saistīts jūs esat lēmumu pieņemšanā par vieglāku sodu noteikšanu? No, es esmu saistīts tik daudz, cik ir noteikts likumā. No, piemēram, es jau minēju šo te gadījumu, kad likums no vienas puses pieļauj iespēju man noteikt, piemēram, zemāku sodu, nekā likums vispār paredz par konkrēto noziedzīgo nodarījumu. Bet es esmu ierobežots ar likumu. Ja es konstatēju kaut vienu atbildību pastiprinošu apstākli, tad es, lai kā es gribētu, es nevaru noteikt zemāku sodu, nekā likums paredz. Vai tieši otrādi, ja ir šie te pastiprinošie apstākļi, tad it kā likums tieši nepasaka, ka es nevaru piemērot zemu sodu. Bet man ir jāsaprot, ka ir daudz atbildību pastiprinošu apstākļu, nav mīkstinošu apstākļu, tad man loģiski ir jātuvina šis te sots vairāk maksimālajai sankcijas robežai. Jā, es uzskatu, ka prokuroram ir jābūt bargam. Tieši tāpēc arī procesā ir prokurors, advokāts un tiesa, un tieši tiesa izvēlās to zelta vidusceļu. Vai var pieņemt, ka vairumā gadījumu apsūdzības prokurora pieprasītais soda veids un mērs ir bargāks nekā tiesa gala rezultātā pieņem nolēmumā? Un kāpēc tas tā? Jā, es uzskatu, ka prokuroram ir jābūt bargam. Tieši tāpēc arī procesā ir
prokurors, advokāts un tiesa, un tieši tiesa izvēlās to zelta vidusceļu. Un ja es analizēju tā savu pieredzi, darba pieredzi, tad uzsākot darbu prokuratūrā, parasti prokurora prasītājs sods no tiesas noteiktā soda atšķīrās par 1-2 gadiem. Tagad faktiski sasniegts jau tāds līmenis, kad tiesas noteiktais sods atšķirās no prokurora prasītā soda par dažiem mēnešiem, par mēnesi, par diviem. Bet galvenokārt un lielākoties sods ir tāds pats, kā prasa prokurors. Nu, es šeit varu piebilst tikai to, ka nestoties to, ko tiesas debatēs runā prokurors un advokāts, tad tiesai šis viedoklis nav nekāda veidā juridiski saistošs. Tas ir nostiprināts arī judikatūrā un arī no likuma tas izriet, ka tiesas spriešana, to starp sodu noteikšana, ir tiesas ekskluzīvā kompetence. Tad es neredzu pamatu, kāpēc sodam būtu kardināli jāšķirās, un kā jau arī prokurori un aizstāvis teica, tad var būt arī tā, ka tiešām sods ir tāds pats, kāda ir pieprasījis prokurors. Bet var arī būt otrādi, ka prokurors prasa, kā jau minēja kolēģe, sodu un ties piespriež bargāku sodu. Man tā es praksē arī es tā darīs, esmu piespriedis vairāk nekā prokurors ir prasījis. Bet, protams, tā nav ierasta praksa, jā. Bet pārsvarā ir vai tāds pats sods, vai varbūt ir mazliet mazāks, ja aizstāvis ir sekmīgi kaut ko nomotivējis un konstatējis varbūt kādu papildus mīkstinošu apstākli, ko tiesa atzīst par pamatotu. Tad var būt arī zemāk nekā prokurors prasa, jo tik līdz viens apstāklis mainās, tā loģiski ir jāmainās arī soda mēram. Noskatīsimies mūsu otru sagatavoto sižetu, kur atkal jautājām iedzīvotājiem sastaptiem ielās, kā viņi saprot piespriestās soda sankcijas. Cilvēki, kurus RTV uzrunā pilsētvidē atzīst, ka pašiem sodāmības nav bijušas, tādēļ par šo sistēmu var spriest vien no medijos publicētā. Uzrunātie arī neslēpj, ka ir bijuši neizpratnē par to, kāda veida un apmēra sots ir bijis piemērots. Dažs min arī piemērus. Mūsu tiesa lem tā, kā viņa lem. Nu, ja tie ir, tāpēc jau viņi arī mācās acīm redzot tiesvedības. Un katram jau piemēro tādu. Nē, nu ir jau, protams, varbūt netaisnīgi, bet kā ir, tā ir. Var gadīties, ka arī neizprotam reizēm, jā, un arī varbūt pārāk barga, bet, nu, laikam jau ir, varbūt bargāk jāsoda, lai cilvēki saprot. Jā, tas ir reizēm interesanti. Nevar jau saprast, kāpēc tā ir. Nu, tur kaut kāda aizmugura ir, tam visam nezinu, grūti pateikt. Nē, nu var saprast, kāpēc tāds sots ir krimināls, tad ir krimināls un pēc attiecīgā panta. Jautājot cilvēkiem, kā dēļ viņuprāt piemērotie sodi raisa diskusijas un nav viennozīmīgi, daudziem spriest ir grūti un atzīst, ka nav arī iedziļinājušies. Reizēm es uzskatu, ir, kad tā palās kāds noteikums, ka ir stipri pa stinguru, vai kā es ir lasīts pa kaut kādiem tur zagļu vai teļu nozogu vai kaut kas tam līdzīgi. Un reizēm, ka ir kāds smags avārijs, ka palās Rīgā, un tad jābrīnās, ka ir tie sodi par mīkstiem. Tādi it kā nelieli sodi uzlikti pa diezgan lielām izdarībām. Man liekas, ka vajag drusciņi nopietnāk tai lietai pieiet. Personīgi apstākļi jāizvērtē vairāk, kāpēc cilvēks tā ir darījis. Tur ir ļoti, ļoti daudz, kas no kā atkarīgs varētu būt. Tiešām varbūt viņš neapzināti to izdara un vēlāk ļoti, ļoti nožēlo. Viedokļi par soda sistēmu Latvijā ir atšķirīgi. Visai bieži cilvēki min, ka sodam par, piemēram, sīko huligānismu un noziedzīgiem nodarījumiem jābūt bargākiem, taču, piemēram, par Covid ierobežojumu neievērošanu sodiem būtu bijis jābūt mīkstākiem. Jautāšu ļoti īsi, nosaukt jums plusus un mīnusus. Proti, mūsu krimināla likums pārēdz ļoti plaši šo soda sankciju amplitūdu. Vai jūs, proti, būtu labāk, ja būtu viena, vai tomēr ir tieši tik plaši, jā, teiksim, brīvības atņemšana, vai īslaicīga brīvības atņemšana, vai probācijas uzraudzība un tā tālāk. Jā, šis uzskaitījums ir ļoti garš. Plusi, mīnusi.
Es domāju, ka tas viennozīmīgi ir atbalstāms, jo pluss ir tāds, ka tas ļauj individualizēt sodu. Tas ļauj katrā konkrētajā gadījumā noteikt apstākļiem, gan noziedzīgu nodarījumu apstākļiem, gan personai, kas izdarīja šo noziedzīgu nodarījumu atbilstošu un adekvātu un taisnīgu sodu. Mīnusus, ja godīgi es nesaskatu, nu vienīgais mīnus varētu būt tāds, ka sabiedrībai atsevišķos gadījumos var likties, ka par vienu it kā noziegumu piespriesti Jā. Dažādi sodi. Plašais sodu veidu uzskaitījums dod iespēju individualizēt piemērojamo sodu. Un kā mīnus, protams, varētu būt tas, ka varētu tikt piemērot tāds sods, kas varbūt nav atbilstošs konkrētajiem noziedzīgiem nodarījumam. Bet es domāju, ka šis risks ir ļoti mums minimalizēts, jo tiesas spriedumu no pirmām kārtām ir iespējams pārsūdzēt. Prokuratūrā ir izveidota sistēma, kur ne tikai viens prokurors, kas piedalījās konkrētajā tiesas sēdē, pārbauda šo te sodu, kāds ir piespriests, bet viņiem vēl augstāk tur līmeņi ir prokurori, kas vēlreiz pārvērtē, vai tiešām šis sods ir bijis samērīgs. Tā kā es domāju, ir nodrošināta šī te iespēja, ir izslēgta iespēja, ka tiek piespriests nesamērīgs sods izdarītajiem. Mīnusus nesaskatu, tikai vienīgi plusus, jo sodu piemērošanai ir jābūt individualizētai, jo manā ieskatā divu vienādu kriminālu lietu, divu vienādu zādzību no veikala nav. Tāpat kā nav divu vienādu apsūdzēto katrā lietā. Tad pēdējais jautājums, es iesāku raidījumu, jā, un arī jūs noteikti sekojat ziņu portālos un esat redzējuši šos cilvēku komentārus, šo neizpratni. Vai jūs prāt šo tiesu nolēmumu skaidrošanai sabiedrībai, mediju pārstāvjiem būtu nepieciešams kāds cits veids, kā šobrīd ir? Es uzskatu, ka sabiedrībai pirmam kartam ir jāsaprot, ka nevienmēr tā, ka šī lieta tiek pasniegta publiski, vai tas, ka, ko par šo lietu raksta komentāros, vai kā tā lieta tiek uztverta sabiedrības vidu, nevienmēr tas tā ir arī no krimināllietas materiālos un tiesas zālē. Tomēr sabiedrībai ir jāsaprot, ka krimināllieta tie nav nekādi joki, tas ir nopietnas stāsts par to, kur tiek lemts cilvēka liktenis, ir jābūt kritiskiem pret savu viedokli, kā viņš veidojas pret konkrēto lietu vai pret konkrēto personu. Tiesai savukārt nav jābaidās no sabiedrības viedokļa, pat ja viņš ir negatīvs pret konkrēto personu un jāspriež tiesu drosmīgi un taisnīgi, un arī nav jābaidās attaisnot personas, pat tad, ja sabiedrība uzskata, ka šī persona būtu notiesājama. Tā kā es uzskatu, ka jāturpina praksē skaidrot nolēmumus, varbūt tas jādara vēl biežāk, plašāk un detalizētāk. Es šeit varētu piebilst, ka man nav nekāda pamata uzskatīt šobrīd, ka tiesneši baidītos spriest, baidītos attaisnot. Mēs redzam attaisnojušas spriedumus skaļās lietās, kas ir gūšas rezonanses sabiedrībā, ir arī notiesājušas spriedumus skaļās lietās, kuras sabiedrībā varbūt tiek vērtēta savādāk, ka tur ir noteikti jātaisno, tā kā man šajā ziņā nav nekādu bažu par tiesu varu. Un par skaidrošanu, no manā izpratnē tiesu vara pēdējos gados ir spērusi ļoti platu soli uz priekšu. Tiek publicēta tiesnešu viedokļi, mums ir portāls Tiesas.lv, kur publicē rajona tiesnešu viedokļus par izspriesto lietu, īs komentārs par to, kāpēc ir tāds rezultāts. Un apgabaltiesa tieši tāpatās dara, liek īsu pēc būtības faktu kopsavilkumu par to, kāpēc ir tāds rezultāts. Un manā izpratnē šobrīd sabiedrībā ir pietiekams iespējas saprast, kāpēc spriež tā un ne savādāk. Paldies, teikšu par diskusiju mūsu viesiem, prokurorai Alai Seibutei, tiesnesim Zigmundam Dunduram un zvērinātam advokātam Armandam Smanam. Paldies! Cienījamie skatītāji, mūsu raidījums ar to arī izskanēs. Vēl tikai mūsu trīs padomi jums saistībā ar tēmu raidījuma viens noziegums atšķirīgi sodi. Soda veida un soda mēra noteikšana. Krimināltiesiskā nozīmē, atbilstoši valsts probācijas dienesta sagatavotajam ziņojumam, tiek vērtētas šādas personu raksturojošās ziņas – fiziskais stāvoklis, psihiskais stāvoklis, sociālais status un tiesiskais status.
Ziņu izvērtēšana ļauj noskaidrot personas noziedzīgās uzvedības cēloņus, tās noziedzīgo tieksmi stabilitāti, kā arī noteikt maksimāli liederīgo soda veidu un mēru, lai sasniegtu tā mērķi. Katrai apsūdzētajai personai, nosakot sodu, tiek vērtēti krimināla likuma 47. Pantā noteiktie 7 atbildību mīkstinošie apstākļi. Ja tiesnesis konstatē atbildību mīkstinošu apstākli, tas ir obligāti jāpiemēro. Katrai apsūdzētajai personai, nosakot sodu, tiek vērtēti krimināla likuma 48. Pantā noteiktie 17 atbildību pastiprinošie apstākļi. Par atbildību pastiprinošajiem apstākļiem nevar atzīt tādus apstākļus, kuri krimināla likumā nav norādīti. Biežākie atbildību pastiprinošie apstākļi ir noziedzīgais nodarījums veido noziedzīgu nodarījumu recidīvu, noziedzīgais nodarījums izdarīts alkohola, narkotisko, psihotropo, toksisko vai citu apreibinošo vielu ietekmē. Krimināla likumā plašs sankciju piedāvājums. Krimināla likumā noteiktais plašais sankciju piedāvājums katrā konkrētajā gadījumā ļauj individualizēt sodu, piemērot atbilstošu, adekvātu un taisnīgu sodu. Nav vienādu kriminālu lietu un vienādu apsūdzēto personu. Krimināla likumā noteiktais plašais sankciju piedāvājums atsevišķos gadījumos sabiedrībai rada maldīgu priekšstatu, ka par it kā vienādiem noziegumiem tiek piespriesti dažādi sodi. Ar to mūsu raidījums izskan, bija sarežģīti, bet mēs ļoti ceram, ka interesanti un jūsu informācija par to, kā tiesa strādā un kā tiek iztiesāts krimināla lietas, pieaugs pēc šī raidījuma. Raidījums ir tapis sadarbībā ar Latvijas Republikas oficiālā izdevēja Latvijas vēstneses uzturētajām vietnēm LV portāls, cilvēks valsts likums un likuma LV saturisko atbalstu, sadarbībā ar Latvijas Republikas prokuratūru, Latvijas tiesām un Latvijas zvērnāta advokāta padomu. Es atvados no jums uz nedēļu, mēs tiksimies atkal nākamo trešdienu un tad jau mēs būsim sagatavojuši jaunu raidījumu un tas būs par pierādījumu lomu tiesvedībā, kas ir sacīksts princips civila procesā. Lai jums jauka šī nedēļa, visu labu, tiekamies!